Jā, bet ne tikai instrumenti un ierīces un arī izmeklējumi ir ārstu pārraudzībā, bet ārstu pārraudzībā mēdz būt ļoti arī spēcīgs instruments saruna. Proti komunikācija ar pacientu mūsdienās ar ārstu ir profesionalitātes sastāvdaļa. Un jo informētāks ir pacients un viņa tuvinieki, jo labāk arī ir šī sadarbība un arī ārstēšanās rezultāts un arī ir mazāk pārpratumu un kļūdu. Un komunikācija ar slimiem cilvēkiem, viņu radiniekiem, veidi, kā pateikt sliktās un labās ziņas to topošajiem ārstiem, tagad izrādās īpaši māca. Cilvēkam nokļūstot slimnīcā ir tiesības zināt, jebko, kas saistīts ar viņu veselību un visu, kas ar viņu tiek darīts. Jā, un mēs šodien sākam īpašu sižetu sēriju par pacienta tiesībām zināt. Un to izprast palīdzēs Madara Blumberga, kura ikdienā strādā Bērnu klīniskās universitātes slimnīcā un arī izglīto topošos mediķus. Pacients drīkst jautāt. Un ka ir okay, ja pacients jautā. Drīkst jautāt dažādas visādas jautājumus un līdzīgi kā no studējošajiem es arī pacientiem stāstu, ka nav muļķīgu un nu, sliktu vai stūvu jautājumu. Ir vienkārši neprasmīgas atbildes tam pretī. Un pacients drīkst jautāt, kas ir tas, kas ir šīs, kā tas strādās, kāpēc tieši šādā veidā, cik ilga būs plānotā terapija, kā es zināšu, vai terapija strādā. Kā jūs zināsiet, ka terapija nestrādā, ka vai kaut ko mainīt, kādas ir iespējamās tās pašas blakus parādības. Ja cilvēks rēķinās ar kaut ko, viņš var laicīgi saprast, kas ir tas, ar ko rēķināties. Es zinu, ka man no darba vajadzēs divas nedēļas pavisam noteikti būt projām, un pēc tam man vajadzēs rehabilitāciju. Vai varbūt es pēc operācijas uzreiz var iet strādāt. Un ja mēs nepajautājam, nu, kā pacienti, tad ļoti bieži tā informācija nu, tā kā nedaudz pazūd, jo veselības aprūpes strādājošiem mēs tiešām esam aizņemti. Un tas, ka mēs nepasakam, bieži nenozīmē, ka mēs negribam pateikt. Bet tajā veidā, kā mēs strādājam un cik daudz mēs līdzīgas situācijas pieredzam, mēs jau to zinām. Un dažreiz, kad mēs zinām, mēs aizmirstam pateikt. Es tiešām iedrošinātu pacientus jautāt tos atvērtos jautājumus. Kas būs, kā būs, kāpēc būs, un piemēram, kāpēc antibiotikas jāsņem 3 reizes dienā, nevis 2. Vai kāpēc starp dažādu medikamentu ievadi jābūt ļoti stingriem nu, tā kā laikiem, tiem intervāliem, kad tie tiek ievadīti. Nu, un savukārt, ja pacients zina to pareizo, to labo ritmu, tad tajās situācijās, kad, nu, kad varbūt kaut kas ir bijis ne tā, kā šķistu, ka vajag, vai tiešām ne tā, kā vajag, tad pacientam ir, un viņu tuviniekiem jābūt gana stiprai balsī, lai jautātu šos jautājumus. Hei, mums tur teica, ka jābūt ir tā un tā, bet bija tā un tā. Un mēs vēlētos saprast, kāpēc, un vai tas kaut kā var ietekmēt nu, manas mammas, tēta, brāļa vai manu terapiju, vai tam nav nekādas sekas nākotnē paredzamas. Es domāju, ka veselības aprūpē mums jāmācas pieņemt to, ka pacients jautā. Un, es arī gribētu mainīt to principu, ka jautāšana nozīmē neusticēšanos. Nevienmēr visu var pateikt, bet tad, ja jautā, visu var atbildēt. Un ja nevar atbildēt tajā brīdī, tad var dot laiku pacientam un teikt, tas ir ļoti labs jautājums, es uzreiz nezinu atbildi, bet es absolūti noskaidrošanu, es atnākšu jums pateikšu. Un arī tā ir laba atbilde. Tad es nemaloju, tad es nestāstu pasakas, bet tad, kad vajag, es atnākšu un pacientam pastāstīšu īsto un pareizo atbildi. Kopumā es teiktu, ka jo vairāk abas puses sarunājas savā starpā, nevis runā par, bet tā kā veido dialogu sarunājas savā starpā, jo labāks ir sagaidāmais veselības nu, tā, aprūpes tas mērķis, ko mēs vēlamies sasniegt pacientam.